Dargais rādījuma arī Latvijas klausītāji, ir nedaudz pāri 11. piektdiena, ja decembra. Kura piektdiena jau sanāk? 13. decembris. Piektdiena 13. Nu, daudz visādas asociācijas ar piektdienu 13. vai ne? Bet šoreiz, mēs jau neesam aiticīgi, un šoreiz vēl pilnēji labi, jāsaka, ir arī pilnmēneša šajā laikā. Tas gan vairs nav mājaticība, tā ir reāli pierādīts fakts, ka tas pilnmēnes tomēr mūs ietekmē. Jā, ietekmē ūdeni mūsos, jeb nu, 60% tomēr no cilvēka, tā ka nu, daudz ko ietekmēt. Jā, tieši tā. Jā, bet tagad laiks aktualitātēm, un aktualitātēs ar tevi kopā šodien esam mēs, es Rihards Miķelsons. Es Līva Kupfere. Un kāpēc te nav Jolanta? Tāpēc, ka Jolanta ir Preiļos. Jolanta ir Preiļos, jā. Un kāpēc Jolanta ir Preiļos? Cik man zināms, tad Preiļos notiek lūkšana brokastis. Lūkšana brokastis. Tieši jā, tā. Un gan Jolanta, gan mūsu programma direktors Pēteris Skudra ir aizbraukuši uz Preiļiem. Jā, tieši tāpēc arī šajā rītā priestara katehēs nevadīja kā ierasts priestars Pēteris, bet kas mums bija šodien viesos? Priestars Marijuš Kempa. Jā, nu tev tuvāks no tavas bijušās diecēzes, tā var teikt, vai ne? Jā, sajūtos kā mājās kārtējo reizi. Nu redz, jā, tā kā priestars Pēters un Jolanta ir lūkšana brokastīs, tie ir tādi pasākumi, kas notiek samērā bieži un pa visu Latviju, un dažus no tiem arī esam translējuši arī tiešraidē, citos esam viesojušies, arī informējuši par rādījumu arī Latvijā, tad... Un citiem arī esam veikuši ierakstus, lai pēc tam būtu iespēja arī klausītājiem piedalīties. Un, vismaz tādā ziņā, kad dzirdēt, kas tad tur ir noticis, tāds ieskats, lai būtu lūkšana brokastīs. Arī šajā reizē ir viena no tām situācijām, jo mūsu kolēģi aizdevušies, lai veiktu ierakstu. Un pēc tam drīzumā arī plānosim, kad to ielikt programmā, vai ne? Jā, tieši tā. Un kāds ir lūkšana brokastu mērķis, vai tu zini? Nu, labs jautājums. Es domāju, ka tas ir tāds vienojošs, ka cilvēki arī, kas tur tiek aicināti un kas tur ir gan ticīgi, gan kristīti, gan cilvēki ir dažādi, un tas ir tāda brīdis, kad vienoties gan dažādu konfesiju, gan cilvēkiem, kam sanāt kopā un jā, būt brokastīs, būt tikt stiprinātiem gan ar brokastīm, tad dēdienu, gan arī ar kādu vārdu, ar kādu liecību no citiem. Tad garīgu maizi. Jā, tieši tā, gan arī ar garīgu maizi, un tad arī kopīgi tad tā aizlūkšana, un tāpat tad arī ir kāds muzikāls pārsteigums parasti, kas tad arī notiek. Cik man ir bijis iespēja piedalīties kaut kādos pāris, vēl samēlot, cik daudzos, nu kādos trīs, man liekas, lūkšana brokastīs, ir bijis visnotaļ interesanti, un liekas tāds skaisti pasākumi, tāpēc ir tāda iespēja noteikti aizdoties. Zinu, ka arī Rīgā mēdz notikt lūkšana brokastīs, bet nu tur gan mēs vēl neesam pagaidām piedalījušies kā rādījuma arī. Bet lūkšana brokastīs saprot, ka ir, nu palabo mani, varbūt, ka es tagad runāju jau nepatiesību, bet tur ir kāds konkrēts mērķis un kad vāc ziedojums kādiem konkrētiem mērķiem, vai ne, vai es neesmu sapratusi pareizi? Man šķiet, ka nē. Ah. Bet, nu, es arī neesmu pārliecināts, man šķiet, ka nē. Bet, nu jā, tas ir labs jautājums. To mēs uzdosim gadiem organizatoriem kaut kad laikā. Jā, tāpēc klausītāji klausies ierakstu no Preiļiem un uzzinās, kas notiek. Tieši tā. Bet tagad aktualitātes un kā ierasts, tad arī painformējam par to, kā ir mums gaisa ar svētajām misēm, kur esam bijuši kopā, ar kurām draudzēm esam svinējuši, un arī sakam lielu paldies draudžu locekļiem un arī prāvestiem, kas ļauj būt mums klātesošiem, ļauj pievienoties svētajā misē. Šī nedēļa tātad ir pagājusi sākot ar svētdienu svētā Jāzepa katedrāli, kad 11. bija svētā mise. Pēc tam rīta cēlienā rīta svētās mises ir, esam bijuši kopā gan ar Kuldīgas, gan ar Liepājas, gan ar Siguldas draudzēm. Tāpat tās arī vakarā, tad gan Jelgavas, gan Rīgas svētā Franciska draudze, gan arī Saldus, un šovakar gaidāms svētā Erceņģeļa Miķeļa baznīca Viļānos. Jā, trešdienas vakarā bija mums arī paredzēts kopā ar Rīgas svētā Alberta draudzes pārstāvjiem tur, nu, mums nesanāca, bet, nu, bijām kopā Rīgas svētā Franciska draudze, tāpēc paldies draudzes, kuras ir atvērtas, kuras vienmēr gatavas translēt, un, nu jā, ceram, ka laika gaitā arī tehniski varēsim nodrošināt to, lai tas plāns, kādas esmu ieplānojuši, varētu arī realizēties, vai ne?
Jā, un, nu, protams, katrā plānā kādreiz gadās kādas izmaiņas, un visu mēs gluži nevaram paredzēt. Visu bet, mēs nevaram paredzēt, tā ir. Neesam Dievs, bet cenšamies, protams, turēties pie plāna, lai tu klausītāji zinātu, kur un kurā brīdī, no kurienes tu var vienoties kopā lūkšanā. Nu, lūk, tad ir ieskats par turpmākajām dienām, rītdienu rīta, tad Svētā Apustuļa Pētra un Pāvila baznīca saldu, tad svētdien iesvinēs kopā Svēto misu kopā Radio Marija Latvija, tad tā būs Salaspils Dievmātes Rožukroņa karalienes draudze. Tur arī būs sastopama kolēģi Jolanta, kas būs kopā ar draudze, tad vari arī aiziet viņu satikt un pateikt, ko tu domā par Radio Marija. Jā, var arī viņai atstāt savu kontaktu, un ja tu vēlies saņemt jaunumus, jo katru mēnesi mēs izsūtam programmiņas, un tad, ja atstāsi savu e-pastu vai adresi, tad mēs varēsim arī tev izsūtīt programmu. Tieši tā, tad arī ir informācija, un tad, nu tad, bet tad jau nebūs jāklausās aktualitātes. Nu, arī vienmēr kaut kas izmainās arī, tāpēc ir vienmēr vērts klausīties aktualitātes piekdienās. Ne, mums būtu jāraksta klāt pie tā, ka ir iespējams izmaiņas programmā. Iemesli var būt dažādi. Bet, lūk, šo svētdien 15. datumā pulksten 11. svētā mise no Salaspils. Nākošajā nedēļā būsim gan kopā ar Siguldu, gan ar Rīgu, gan ar Saldu, gan ar Liepāju, gan ar Kuldīgu. Nu, daudz un dažādas pilsētas, daudz un dažādas Latvijas puses, kur varam vienoties svētajā misē. Un vakar ir savukārt tad Rīga Saldus un arī Jelgava. Tālūk, vēlreiz liels paldies visiem prāvestiem par to, ka ir ar mieru, kā atļauj, un draudzēm par to, ka arī cenu uzņem. Jā, svētā misē tas jau principā nav jau tik būtiski no kurienes, tā ir galvenais, lai viņa būtu vai ne, un to, ka mēs varam būt viņam kopā un vienoties. Jā, un tiešām liels paldies, jo šajās marietona dienās arī mēs samņēmām ļoti daudz aizkustinošus stāstus par to, kā tieši svētā mise, kas tiek translēta Radio Marija uzrunā un stiprina cilvēkus, kuriem diemžēl nav iespējams tikt līdz baznīcai. Jā, paldies, lai tu arī ķeries pie tēmas, ar ko tad mēs arī vēlamies turpināt, ir marietons. Milzīgs paldies, pateicība. Pirmkārt pateicība Dievam, otrkārt pateicība par tevi klausītā, par to, ka tu iesaisties. Paldies, ka tu biji kopā ar mums. Paldies, ka finansiāli marietona iesaisties un dāvināji dāvanu Radio Marija. Paldies par to, ka biji kopā lūkšanā un par liecībām, par brīnišķīgo dalīšanos, ko mēs saņēmām šajā laikā. Tas patiešām bija skaisti un stiprinoši. Jā, un arī paldies par ieteikumiem un uzlabojumiem. Jo tagad es atceros, viens no ieteikumiem bija, lai ātrāk raidījumi ir arhīvā, tad nu, jau šobrīd tiek apmācīti divi brīvprātīgie, kuri iespējams varbūt nākotnē būs tie, kas palīdzēs mums. Jā, nu, cerams, ka līdz tam arī tiksim. Jā, bet neskriesim vēl laikam priekšu. No sirds pateicamies ikvienam, kas no 6. līdz 8. decembrim piedalījās marietona akcijā ar lūkšanām, kopā būšanu un finansiālu atbalstu radio misijas turpināšanai. Lai Dievs bagātīgi svētī un atlīdzina! Jā, nu man prieks nebeidz plūst pāri sejai un smaids ir plašs par to, ka nu, katru reizi man tāda sajūta ir gan marietona laikā, gan arī pēc marietona par to sadzirdēto. Man tas liekas kā tāds stiprinājums, kā tāds spēka avots turpmākam darbam. Kā tev ir? Man ir tieši tā patās, jo dažreiz, protams, esot studijā, tu neredzi tos cilvēkus visus, kas klausās, un tad ir tik forši saņemt šos zvanus un stāstus un neuztraucies klausītājs vani, raksti, sūti īziņas par to, kā tevi iedvesmo Radio Marija, jo tas ir tas, kas mūs stiprina un atbalsta. Jā, patiešām tas ir svarīgi, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Marietonā mums notais mērķis bija kopīgiem spēkiem sasniegt atzīmi 13 000 un 80 kaut kādi eiro, un droši vien, ka katram jautājums ir tās, nu, cik kā ir sanācis un kā ir gājis, vai ne? Jā, nu tie 13 tūkstoši ir tie, kas ir jānosaca, kas ir tie parādi, nesamaksāti. Jā, kas ir pagadu sakrājies, un tas nav tā, ka kaut kas mums tur valkās no janvāra vai kā, bet kā arī marietona laikā Judīte arī informēja to, ka nu, ar tiem finansējiem resursiem, kas ienāk, tad arī
mēģinam tā viņas menedžēt, lai maksājot kaut kādas rēķinas un lai tur lai nebūtu kaut kāda parāda procenti un tā tālāk un tad kaut kā tādā veidā, bet jā, tie ir 13 000, kas pietrūkstiem, kas ir par maz līdz šim līdz decembrim. Un nu, mēs nevaram pateikt, cik ir šajā brīdī, cik ir kopējā summa, cik ir savāds un cik mums Marietonā ir gājis, ja mēs vēl turpinām skaitīt. Jo jā, ir, nu, vēl ir jāsaskaita visas tās ziedojuma kastītes, kas ir baznīcās. Priesters Pēters jau gan cītīgi strādā un daļai no baznīcām mēs esam apkopojuši tos rezultātus, bet negribas vēl klausītāji tev melot un teikt to konkrēto skaitli. Mēs zinām, ka ir pāri 7000, bet... Jā, mēs varam pateikt to, ka šajā brīdī ir nedaudz pāri 7000, jā. Bet, jā, nu, Marietonā savāktie. Jā, es domāju, ka līdz nākošajai piekdienai mums būs izdevies apkopot. Jā. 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 Jā, tā būs. Tavas smutas dievausī. 95% pārliecība, ka nākošajā piekdienā mēs varēsim pateikt, kā mums ir gājis Marietonā finansiāli, jo pēc sajūtām un pēc ētera, es domāju, ka ir gājis ļoti labi, tāpēc paldies, bet jā, jāaicinu, jālūdzu, bet tiešām klausītāji arī atbalstīt arī turpmāk, ne tikai Marietonā, jo Marietons ir viena lieta, bet arī decembra rēķini arī būs nāk un būs jāmaksā, un tāpēc jā, pat tiešām, ja tāda iespēja ir, pašām tad arī atbalsti, tie, kas atbalsti, tie paldies jums liels un lai Dievs jums bagātīgi atmaksā, un arī es zinu kādu citu, kam liekas, kas varētu, hei, tev varbūt tās varētu arī interesēt radiom arī, ja tu paņem ieslēdz, paklausies, un ja tu redzi, ka tur ir kaut kas labs, ja tu domā, ka tas ir kaut kas tāds, kas ir vērtīgs tev vai kādam vēl citam, tad arī atbalsti, lai tas varētu turpināt un pastāvēt. Ne? Tieši tā, tu man izrāvi visu vārdus no mutes, man vairs nav ko teikt. Ja tu zini, cilvēku domas ir vienīgais personīgais, kas ir palicis un to pašu vēl tad ielien šausmas. Ne? Turpinam izdzīvot adventu laiku. Tas arī ir skaists laiks mūziku, arī es droši vien klausītāji pamanīju, ka metrā ir pamainījusies. Tā ir mierīgāka, tā ir tāda uz pārdomām vairāk rosinoša un tāpēc arī mēs tā varam klausoties. Pat īstenībā kaut kādā mērā, laikam, varu vairāk fonā tieši rādījumu arī atstāt. Tomēr tiepat, ka zikdienā tā nevarētu fonā tik daudz rādījumu arī klausīties, dēļ kaut kāds tāds jastrākas mūzikas, tad adventu laikā varbūt tās vairāk var kā tāda fona radiostacija. Un tie, kam jau ir apnikušas tā kā Ziemassvētku dziesmas gan nu, citās radiostacijās, gan lielveikalos, tad noteikti slēdz iekšā Radio Marija, jo mēs līdz Ziemassvētkiem vēl Ziemassvētku dziesmas netranslējam, vai ne? Mēs apsolam, ka ar nodomu neviena Ziemassvētku dziesma ētrā neizskanēs. Ja kāda ir izskanējusi, tad tā mums kļūmīte. Jā, adventa laiks, adventa mūzika un gatavojamies Kristus dzimšanas svētkiem un to laiku tad arī padarām īpašu gan ar mūziku, gan arī ar šiem adventu kalendāru, ņem tā meditācijām, ko sagatavojuši daudz dažādi priesteri un tas izskan tātad, pulsten desmitos. Cerams, ka to arī ņem vērā un izdzīvo šādā veidā, lai īpašāk gatavotos. Jā, Kristus dzimšanai. Jā, tālūk. Nu, lūk, neko daudz vairs tālāk arī nerunāsim. Dosim vaļu mūzikai, dosim vaļu ēteram. Vēl jāatgādina to, kas ir turmāk ir paredzēts programmā šodien. Jau arī pavisam drīz pulksteni pusē 12. Ir gaidāma grāmatas lasījums. Pēc tam pulksteni 12. Kopīgi lūkšana, kungi eņģelis un rožu kronis. Pulksteni 1. Ir pie mums ir Latgalā. Paldies Tenim Bikalskim. Un pulksteni 2. Apsveikuma stunda. Stunda, ko izmanto, lai kādu iepriecinātu, lai kādu sirsnīgu apsveikumu nodotu. 3. Kā ierasts žēlstādības kronītes Vatikāna radio un mieram tu. Pulksteni 4. Anijas Paula sagatavotais raidījums tēva meitas. Šodien arī mēs jau te arī aktualitātēs runājam par finansēm un arī dzirdēsim Anija runājot par finansēm viesi un tad dzirdēsim, ko te dalīsies un ko te stāstīs. Es domāju, ka būs viss noteļ interesanti. Nu, pulksten 5. Raidījums, kas ir mums aizsācis savu skanējumu ar septembri un priecējamies, ka mums tāds ir, tas ir Oto Uzola, gatavotais un vadītais Bībelē balstīti citāti un metaforas. Paliec kopā ar mums un klausies Radio Marija Latvija. Jā, šeit studijā ar tevi kopām bijām mēs, es Rihards Miķelsons. Es Līva Kupfere. Lai tev Dieva svētībām piepildīta šī diena.